Hei! Sveiki, džentelmeņi un dažas dāmas, kuri seko līdzi futbolam. Jauna nedēļa klāt, un tas nozīmē, ka Čempionu līga klauvē jau pie durvīm. Jāteic, ka šovakar es īsti nevienu spēli neizceltu, bet rīt noteikti sekošu līdzi Real spēlē ar Tottenham, jo pavēroju, tad abiem grupā ir trijās spēlēs 7 punkti. Nav zināms, kurš būs grupā līderis. Tāpat es pievērstu uzmanību Liverpoolai un Spartakam. Lai kā tas arī būtu, Spartaks savā grupā ir priekšā Liverpool, bet nu tie ir Briti. Tie ir Briti un viņi neādos ne centimetru. Starp citu, Real spēlē Tottenham, tā kā īstajiem futbola draugiem saldais ēdiens, varat uzlikt likmi 1-1 LV. Savukārt, arī tā pārējā spēle solās būt intriģējoša, īpaši tad, ja līderkomandām neko punktu ziņā nevajag. Tas vienmēr sagādā pārsteigumus. Skatāmies Čempionu līgu un liekam manu likmi 1-1 LV. Buča!